Šī vasara gulbenē sākusies ar kādu jauninājumu. Sēt un stādīt var ne tikai savā piemājas dārzā, bet arī teju pilsētas centrā. Šeit izveidots alternatīvais dārzs, kurā koši ziedēs ne tikai ziedi. Šeit iestādīti arī kartupeļi, avokādo, burkāni, pat priedes un kastaņkoki. Mēs esam mazpilsēta, te jau katram ir iespēja veidot savu mazdārziņu. Līdz ar to dārzs ar tādu primāro funkciju, kaut ko izaudzēt apēšanai vai smukumam, varbūt mums netik ļoti, tad mēs veidojam tādu alternatīvu, kur katrs var pielikt savu roku un izjust to savu pienesumu un nākt un būt šeit kā vietā, kur satikties. Plānojam mēs iesaistīt arī seniorus. Mums ir paredzēta podkāstu un raidierakstu sērija, kur mēs runāsimies par to, kas ir dārzs, kāda dārza vērtība bija kādreiz, kāda ir šodien. Es šeit tā aplaistu augus. Man pašai patīk normāli augus audzēt, un man visa māja ir ar viņiem. Un tad es pieteicos šeit visur palīdzēt, krāsoju visādus kokus, dēļus un visu to. Izdaru visu, ko man paprasa izdarīt. Un šeit tā kā attīstas tās audzēšanas procesu un parāda to, ka tas nav sarežģīti, to var darīt jebkur, jebkādā priekšmetā. Nav speciāli vajadzīgi visi tie puķu podi. Tad var audzēt kaut vai kanniņā. Runāt vasaras sākumā par alternatīvo dārzu, kuram jau ir jātop būt par vēlu, līdz ar to mēs sākām laikus, izveidojām arī Facebookā savu grupu Zaļa palodze, kur tad lielākā daļa arī ir vietējie iedzīvotāji, kuri ļoti forši arī dalījās ar savām palodzēm un padomiem, kā audzēt. Un mums bija arī virtuālās sarunas, tiesa ne ar gulbeniešiem, bet ar lietpratējiem audzēšanas vai samērīga patēriņa tādas dzīvās laivties tieši saistas sarunas. Zaļās palodzes izaicinājumam atsaucās arī novada bibliotēkas. Viena no tām Rankas bibliotēka, kuras vadītāji nu ieradusies papildināt dārzu ar pašizaudzēto. Arī šobrīd bibliotēkā ir aktīvā sezona, kad visi lasa grāmatas par augiem un stādīšanu par siltumnīcu kopšanu. Un arī mēs izdomājām atbalstīt šo te taburetes ideju. Es audzēju konkrēti plasmasas trauciņos, vienā un otrā petpudelē nogriezta. Man ir dekoratīvais ķirbis, kas varētu būt, ja izdosies, kaut kas ļoti interesants. Un katrā dārzā noteikti ir arī dilles. Arī kreses, ir arī samtenītes un kabacis un saules puķi. Idejas autori Tīna atzīst, ka līdztekus pozitīvi noskaņotēji sabiedrības daļai dzirdamas arī negācijas, taču jauniešus darboties tas neapturēšot. Mēs arī tā dzīvojoties esam dzirdējuši visādas atsauksmes, ne tikai labas, bet arī kam tas vajadzīgs un izskatās pēc krāmu tirdziņa un tam līdzīgi, bet tas viss piedaras pie lietas un tā tam ir jābūt. Būt, jo nevaram jau mēs ienest kaut ko jaunu bez visādiem tādiem komentāriem. Un jā, mums arī bija pie mucām pielikti marķieri, lai varētu uzrakstīt, kas ir iesācis, un tad tie marķieri pazuda. Bet nav jau žēl, ja kādam tas marķieris noder, tad viss kārtībā. Mēs attīstamies vairāk gulbena kā maza pilsētiņa. Un šī ideja vispār ir tāda fantastiska izveidot dārzu vietā, kur reti kad kaut kas vispār ir ideāli, tā sakot. Ramons Zariņelvis, Cāzars, RTV.